Uz mūsu planētas mājo nu jau vairāk nekā 8 miljardi cilvēku. Katrs unikāls, kā izskatā, tā raksturā. Un jautājums, kāpēc mēs piedzimstam konkrētos platuma grādos, konkrētās ģimenēs un vidēs? Atliek vien zīlēt. Bet laikam citreiz. Tā runā, ka vecākus mēs neizvēlamies. Bet ej nu sazina, kā tur patiesībā ir. Kāds piedzimst lauksaimnieku vidē? Cits tenisistu ģimenē. Kādam trāpās politiķu aprindas. Bet cits jau no bērnu dienām uzaug mūziķu sabiedrībā. Man tagad uztais to solo, ko tu tur taisījies. Šoreiz mūsu stāsts par mammām, profesionālām sportistēm, kas pēc ģimenes pieauguma atgriežas sportā. Es jūtos forši tiešām. Tāds prieks, ka var kaut kur izrauties uz treniņu, pavingrot. Dekrieta, man liekas, māmiņam tas ir ļoti vajadzīgs iziet kaut kur ārpus tas slodzes, ka tu pieskati visu laiku bērnu un ka jūties visu laiku atbildīgs un tu nāc uz treniņu un vienkārši jāgrāk, ka es gāju uz treniņiem nostrādāt, tagad es eju uz treniņiem tā izklaidēties. Izaicinājums ir interesants, nekad tas nav bijis, ja? Un, jā, bet tas ir tiešām viss skaistākais, kas man dzīvē sanāca, es domāju. Protams, bērni, kaut kas cits, tas ir, jā, tas ir ģimene un tas ir svarīgāk nekā, jā, ko es tur vinnēšu. Turnīri ir forši, tenis ir forši, bet tenis ir tikai, cik tur es spēlēšu, 20 gadi, jā, bet bērni ir visi divi. Man bija, es teiktu, ļoti viegls lēmums, jo jau 18 gados zināju, kad es pirms 27 gadiem vēlos pirmo bērniņu. Tad zināju, ka nospēlēju, kas bija sezona Beļģijā, un tad ļāva ķermenim atpūsties, kad bija no sezonas beigām, nu, attiecīgi no māja līdz augustam vispār. Īsti neinteresējos par basketbolu, neko negāju zālē, jo ļāva tā kā ķermenim sagatavoties, jo es zināju, ka tā ir ķermenim bijusi diezgan liela slodze, gan mentāli, gan fiziski, un tad arī viss salikās, notikās. Jā, tagad ir aptuveni pusotrs mēnesis. Sākums mums bija, jā, diezgan sarežģīts un smags, un diemžēl abiem ar veselības problēmām, bet šobrīd abi jūtamies labi un izbaudam Zviedrijas ziemu un viens otra kompānija, tā ka šobrīd sūdzēties nevaram. Baiba pakāpeniski palielina treniņu slodzes un jau nepilnus divus mēnešus pēc dzemdībām plāno atgriezties sacensību apritē. Pasaules tūrē tenisā drīzumā atgriezīsies arī Sevastova. Visu laiku uzturēja sev formā, tāpat savēda kārtībā plecu, kas pēdējos gados traucēja normāli uzservēt. Plānoja atgriezties jau septembrī, bet tad nācās veikt meniska operāciju celim. Kate šobrīd spēlē Francijas klubā Charnay Basket. Viņas dēlam ir pusotras gads. Nopietniem treniņiem basketbolista pievērsās teju pusgadu pēc dzemdībām. Bet Grigorjeva atgriežas sportā pēc otrā bērna. Pirms 5 gadiem piedzima dēls, pirms 5 mēnešiem meita. Attieksme viņai uz treniņiem nav mainījušas. Ne pirms otrā. Ārmans ļoti pielāgojas grāfikam. Tagad ar otro bērnu var būt ir mazliet vieglāk prognozēt kādu bērnu spačuču. Bet ar pirmo bērnu, jā, es tiešām atceros, ka Ārmans, spāringi partneri sēdēja mašīnā un gaidīja, kad es uzrakstu visu, pēc 15 minūtēm tiekamies tur zālē. Hop! Tas bija tāds bišķi sākumā mazliet tāds kultūras šoks, kad kaut kur nometnēs braucām un atnāk uz treniņu Anastāsi ar visu bērnu.
noliek un trenēs. Tas bija kaut kas tāds nepieņemams. Mēs tā kā 60. gados, kad autobusā iekāpa pie baltajiem melnais, zin, ka visiem bija šoks, kaut kas tagad notiek. Visi jaunie vecāki ļoti labi zina, cik ātri spēj sabrukt rūpīgi izkaltie dienas plāni. Un grūtajos brīžos ļoti būtiska loma ir tēviem un līdz cilvēkiem. Audzinot mazos priekšniekus, bez sarežģījumiem neiztikt. Jā, tas ir vairāk jau tajās naktīs, kad ir dziļais miegs, un tad pamostās ar diviem vai kaut kā izsit no tā miega, un tad ir tāda dusma un tā. Bet ne jau tā, ka kāpēc un tā, bet ir vienkārši tāds, nu tā nāk miegs, es gribu vienkārši būt viena, bet ne jau tā, ka man visi besī, bet jā. Bet es kaut kā jau aiziet uz to, kur mēs laikam projām. Protams, ka bija kreizi dienas. Bija tā, ka man pat ir video ieraksti, ka es treniņu laika taisu tos pēdējos uzdevumus, un man blakus stāv bērns un vienkārši bļauju. Bet es sapratu, ka es tagad nevaru atlaist trenažieri, jo man būs jāsaka viss no jaunā. Aizmirst to visu sliktāko, tu var aizmirst diezgan ātri, ja viņi pasmaida un paskatās uz teviem. Jā. Tas ir jā. Tas sliktākais vai nu, grūtākais aizmirstās, baigi ātri. Zini, ka tev ir dzīve citas prioritātes un vēl lielākas prioritātes. Un jā, tas sports varbūt paliek gana liela prioritāte, bet vairs ne pati svarīgākā, tā ka psiholoģiski arī varētu būt nedaudz vieglāk. Come on, mums katrai mamai ir jāpaslavē sevi par to, ka mēs izdzīvojam šo dienu, ka mēs visi esam dzīvi un vēl morāli gatavi nākamajam dienam. Es vienkārši abrīnoju katru mammu. Tas ir tiešām liels darbs, liela morāla slodze, jo tu katru dienu, katru sekundi tik un tā domā par savu bērnu. Tā, jā, tā ir liela spriedze.